Paldies. Jā, es pastāstīšu par Latvijas zinātnes padomu granta ietvaros realizēto projektu, kurš saucās sēklu mikrobiem raksturojums un dinamika nezaļa augstnes sēklu bankā un realizēto Latvijas lauksaimniecības universitātes augu aizsardzības zinātniskais institūts satarbībā ar Latvijas biomedicīnas pētījumu studiju centru. Jā, protams, arī par to, ka nezāles neiznīkst un kāpēc. Un ļoti iespējams, ka nevienam vairs nav jaunums, ka augiem ir mikrobioms, tāpat kā cilvēkam, par to varbūt vairāk runām, bet augiem tiešām tas ir un spēlē ļoti nozīmīgu lomu augu dzīvē. Un savus mikrobioms ir arī augu sēklām, kas, protams, ir daļa no auga un tomēr ir augu dzīves ciklam ļoti tāda kritiska fāze, stadija. Mikrobi apdzīvo gan sēklu virspusi, gan arī iekšpusi, pašu sēklu embriju, jeb sēklu dīgli, no kura attīstīsies nākamais augs. Tā audos arī dzīvo dažādi mikrobi. Tad ir mikrobi, kas apdzīvo sēkla plauku un dažādas dobumus un spraugas. Tā kā var teikt, ka iespējams nav ļoti stingras robežas starp to, kas ir ārpusē un to, kas ir iekšpusē, jo no ārpuses mikrobi var nonākt arī sēklā iekšā. Un ir ļoti daudz vēl jautājumu par to, kā tas notiek, ja tas notiek un kāda ir šo mikrobu loma tālākajā sēklu liktenī. Kas tie varētu būt, kas veido sēklu mikrobiem? Noteikti baktērijas sēnes, olmicētas, kas pārsvarā augiem ir draudīgi organismi, piemin arī vīrusus, kas šādā veidā pārmantojās no vienas paudzes nākamajā. Un kas ir interesanti un pierādījās jau diezgan daudz pētījumu rezultātā ar dažādiem augiem, gan kultūra augiem, gan saulaļas augiem, sēklas veido, var teikt, sev raksturīgu mikroorganismu kompāniju, ka tie mikrobi nevis vienkārši nonāk no gaisa vai no citiem organismiem vai no augsnes uz sēklu virsmas vai iekšpusē, bet nonākot augsnē konkrētas sugas, vai tas ir kultūrāks, pat konkrētas šķirnes sēklas, kaut kādā veidā atlasa to, kādi mikrobi būs ar to asociēti, veido savu raksturīgo mikrobiomu, kas vien kaut kādā mērā liecina par to, ka šie mikrobi ir sugai vai populācijai vai šķirnei svarīgi, ka ir starpība, kas tieši tie būs. Un tas, protams, veicina un rosina interesi par šo lomu. Kāda var būt, jau vadoties pēc iepriekšējiem zināšanām un jaunākiem pētījumiem, to mikro nozīme? Tie, protams, var būt augam nevēlami organismi. Tie var būt patogēni vai tādi mikroorganismi, kas noteiktos apstākļos kļūst par patogēnu un izraisa dažādu augu slimības. Pat neobligāti sēklās, bet principā tādā veidā patogēni var izplatīties un tālāk, kad sēkla uzdīgs, tie kolonizē jau nākamo augu. No otras puses, kur varētu būt no auga viedokļa tā pozitīvā loma, un kāpēc augi iespējams pievilina noteikti veida mikroorganismus, ka tie pretojās to nevēlamo patogēnu mikroorganismu ietekmē, tad ir to antagonisti. Tad specifiski sēklu patogēni, protams, sēkla ir bagātīgs barības vielu avots, un to izmanto ļoti dažādi organismi, gan makroorganismi, gan arī mikroorganismi. Sēklā ir jāturās, jāaizsargājās pretī. Īpaši sauļas augu populācijas tas principā nodrošina to paaudžu maiņu un sugas izdzīvošanu. Tālāk, interesants aspekts, varbūt mazāk attiecās uz šo projektu, bet tomēr, ka sēklu mikrobiomu svarīga puse ir mikroorganismu tā saucamā vertikālā pārnese augos, jo pēdējā laikā vien vairāk runā par to, ka augs principā nav viens pats, bet ir augs un viņa mikrobi. Tad tie mikroorganismi, kas apdzīvo jau pieaugušo augu un spēlē nozīmīgu lomu, piemēram, stresa izturībā un iespējams vēl citos procesos, par ko pagaidām vēl nav zināms. Un no vienas puses augs
šos mikrobus piesaista, tie nāk no vides, un, bet no otras puses tie nāk arī no iepriekšējā auga, no mātes auga, caur sēklu. Tad sēkli uzkrāj šos vajadzīgos, varbūt dažreiz arī nevajadzīgos mikrobus, un nākamā paudze jau pārmanto nu, kaut kādu šo mikroorganismu konsorciju kompāniju. Tālāk, jā, par nezāļu un vispār augu sēklu banku. Nezāles lielākoties ir viengadīgi augi, protams, daudzgadīgas nezāles, kurām ir sevišķi grūti cīnīties, bet ja augs ir viengadīgs, tas nozīmē, ka ja konkrēta šī gada pauze tiek iznīcināta, vispār tai būtu jāpazūt, jo nekas neizdzīvo, bet savvaļas augi un arī nezāles ir attīstījuši veidu, kā pastāvēt, kā neiznīkt, veidojot ļoti nozīmīgu sēklu uzkrājumu augsnē, ko arī sauc par augsnes sēklu banku. Tas ir tāds dabīgs resurss, no kā atkal tai sugai parādīties. Tātad tik līdz augs izveido sēklas, sēklas izplatās, īpaši tajos platumgrādos, kur ir raksturīgs sezonāls klimats, sēklas parasti neuzdīkst uzreiz, īpaši, ja tie dīksti pēc tam nespēja pārziemot, kā piemēram pie mums daudz augi, tad tie uzkrājās augsnē, un arī nākamajā pavasarī visas var uzreiz neuzdīkt, daļa uzdīgs, daļa saglabāsies, un veido šo augsnes sēklu krājumu ja banku. Tālāk, kas notiek ar sēklām, kuras saglabājās augsnē, ir atkarīgs no ļoti daudziem apstākļiem, gan tīri fizikāliem apstākļiem, temperatūras mitruma, kas var veicināt bojēju sēklām vai otrādi viņas pasargāt. Ļoti labi sēklas saglabājās sausā klimatā, nu vai otrādi lielā augstumā, permafrostā var saglabāties gadu tūkstošiem un pēc tam arī uzdīkt. Un, protams, svarīga loma ir dažādiem dzīviem organismiem, Ja sēkli ir tuvāk virskārtē, viņu var kāds izrakt un apēst, darbojas noteikti mikroorganismi, kuri arī meklē savu varību savot. Sēkla var nelaikā uzdīkt un nespēt sasniegt augsnes virskārtu, ko sauc par letālo tīkšanu, un šie visi procesi iztukšo sēklu krājumu jeb sēklu banku. Sēklas var arī dabīgi novecot, lai gan pastāv uzskats, ka tieši augsnes apstākļos, tas varbūt ir pats mazākais, kas viņus apdraud. Nu, izšķira sēklu bankas, kas pastāv ļoti īsu laiku, faktiski ir veids vienkārši, kā sēklām noturēties no vienas sezonas līdz nākamai, bet ir arī ilgstoši pastāvošās ir noturīgās augsnes sēklu bankas, kur atkarībā no sugas sēklas var augsnē saglabāties no dažiem gadiem līdz gadu desmitiem, nu, un, protams, īpaši labvēlīgos apstākļos pat gadu tūkstošiem. Attiecībā uz to, cik daudz to sēklu ir, tas atkal ir ļoti atkarīgs no augsnes īpašībām, no konkrētā biotopa vai lauka, kas mūsu gadījumā ir aktuāli vēstures, kādas sugas tur ir augušas un cik viņas ir bijušas auglīgas, bet, principā, literatūrā var atrast ka līdz 100 tūkstošiem sēklas kvadrātmetru varbūt, nu, protams, šie skaiti ļoti, ļoti būtiski varie. Bet, vienāt sakot, vērā ņemams daudzums. Nu, mums interesē, kas notiek ar tām sēklām un kā tieši mikroorganismi varētu segmēt šo sēklu bankas iztukšošanos, jo runa ir par nezāļu sēklam, tātad mums vajadzētu to sēklu banku samazināt, jo, principā, augsnes sēklu krājums ir atslēga veiksmīgai nezāļu ierobežošanai. Un ir arī mikroorganismi, kuri ir labi izpētīti šajā kontekstā un tiešām ļoti efektīvi iznīcina konkrēto nezāļu sugas. Tas viens ir kā piemērs uz ekrāna. Tad sēnes var aktīvi degradēt sēklu. No otras puses, otrs veids, kā var panākt augstas krājuma iztukšošanos, ir veicināt sēklu dīkšanu. Vienīgi pēc tam tai dīkšana ir jānotiek vai no
tālākai dzīves attīstībai nelabvēlīgā brīdī, bet atkal cilvēkam pašam jāiesaistās un jaunu uzdīgušos augus kaut kādā veidā jāierobežo. Netiešā veidā dažādi organismi, kas apdzīvo sēklas, var ietekmēt vēlāk augu populāciju, kas atkal ir ārpus šī pētījuma tēmas. Bet ļoti iespējams, ka tieši tie patogēni mikroorganismu antagonisti paši par sevi ir ļoti interesanti. Šī projekta mērķis ir izpētīt, kādi tie mikroorganismi ir konkrētām nezaļu sugām, jo visu dažādību izpētīt nav iespējams. Mums interesē pirmkārt jautājums, cik ilgi konkrētās sēklas augsnē spēj palikt, ja tās tur ir nonākušas, un cik daudz viņas paliek. Tālāk, kādi mikroorganismi apdzīvo šīs sēklas jau vēl pirms izplatīšanās, kas notiek ar šo mikrobiomu sastāvu, kad sēklas ir nonākušas augsnē un pavadījušas augsnē kādu laiku, tad mums interesē šīs izmaiņas laikā. Un, protams, vai tam ir kaut kāds sakars ar to sēklu ilgmūžību augsnes apstākļos. Šie ir pētījuma objekti, divas ļoti lauksaimniekam nepatīkamas nezāļu sugas, abas no kraudzāļu dzimtas, vējauza, kas ir sējas auzas radinieks, un man nezinām iemeslu dēļ mazāk pazīstama, lai gan pietiekami Latvijā izplatīta suga parastā gaisāra. Projekts notiek vēl tikai pirmo gadu, tāpēc vairāk runāšu par ideju nekā jau par rezultātiem, jo viņi vēl top. Bet, mēs ievācam sēklas vairākās šo nezāļu izplatības vietās. Sameklējam ļoti nezāļēnas laukus, kur var ievākt pietiekami lielu nezāļu sēklu daudzumu. Un tālāk ir dažādi uzdevumi. Pirmais ir mikroorganismu izdalīšana. Tad mēs izdalām, savācam tos mikroorganismus, kuri apdzīvo sēklu virspusi. Tālāk notiek sēklu virsmu sterilizēšana un mikroorganismu izdalīšana jauno sēklas iekšpuses. Un tas pagaidām attiecās uz laukā ievāktajām sēklām. Mēs plānojam to darīt arī tām sēklām, kuras uzturās augsnē. Bet jau esam izdalījuši veselu virkni dažādu mikroorganismu. Katrā populācija tie ir savi. Un es arī ļoti interesē apkopojot rezultātus redzēt, kādas ir tās atšķirības, vai ir kaut kas raksturīgs sugai, vai kaut kas raksturīgs konkrētai vietai. Un, protams, paredzams, ka būs atšķirības starp gadiem, jo sēklas mēs ievāksim trīs gadu periodā. Tad tas process izskatās sēklu virsmu sterilizēšanā, kas nāk ārā no sēklu fragmentiem, pēc tam tas tiek atraudzēts tīrkultūra veidā un analizēts. Un svarīga projekta daļa ir lauka eksperiments. Tad sēklas pēc ievākšanas tiek apstrādātas un pēc tam ieraktas augsnē, protams, nodrošināt to, ka pēc tam mēs varēsim viņas arī atrast un izrakt, tāpēc tās tiek iepakotas un aizsargātas no potenciālajiem augēdājiem, galvenokārt grauzējiem, jo citu pētnieku pieredze, kas ir literatūra aprakstīta un vienkārši veselais saprāts, liecina par to, ka ja kaut kur ir ierakts daudz sēklas, tad pelēm tas varētu interesēt. Tāpēc katra sēkla paciņa ir vēl papildus tādā tā režģu būrī. Tad mums ir divas vietas, kur sēklas tiek ieraktas augsnē, un viņas izņemsim ārā ik pēc noteikta laika perioda. Un vēl bija ļoti interesanti pastīties, vai ierakšanas dziļums kaut ko ietekmē. Mēs literatūras dati liecina par to, ka jā, ietekmē, un arī mūsu priekšizmēģinājuma rezultāts par to liecina. Un, protams, pirmā izrakšana vēl tikai priekšā. Tālāk svarīga projekta daļa ir iespēja daudz pilnīgāku informāciju par sēklu mikroorganismiem, jo ne visus organismus ir iespējams izolēt un kultūrā audzēt. Nozīmīga daļa paliek sēklu materiālā un kultūra augt negrib, vai mēs varbūt vēl neprotam viņu izaudzēt. Tāpēc
pieslēgas mūsu sadarbības partners un ar jaunās paaudzes rekonēšanas metodēm mēs plānojam izpētīt ļoti detalizēt, kāda mikroorganismi apdzīvo sēklas un arī kāda mikroorganismi dzīvo augsnē, kādi mikroorganismi kolonizē sēklas, tad nav bijuši tikko ievāktajām sēklām, bet parādās pēc noteikta laika, ko sēklas pavada augsnē. Un, protams, kā tas mikroorganismu sastāvs mainās laikā. Pavisam labs rezultāts būtu atrast kādas likumsakarības starp mikroorganismu sastāvu sēklās vai uz sēklām un sēklu ilgmūžību augstas apstākļos. Vai ir kaut kādi mikroorganismi, kas sevišķi sekmē sēklu noārdīšanos, vai otrādi, kas arī būtu ļoti svarīgs un interesants rezultāts kavē, un tātad sekmē sēklu saglabāšanos. Un par potenciāliem pielietojumiem, un, protams, pētījums ir varbūt vairāk fundamentāli zinātnes virzienā, jo pat, ja mēs atradīsim tos mikrobus, vēl ir ļoti daudz pētījumu priekšā nepieciešami, lai tas nonāktu līdz kaut kādam praktiskam pielietojumam, bet interese par bioherbicīdiem, par biokontroli ir liela un ir ļoti daudz jau pētījumu šajā virzienā. Vai ir iespējams pieredināt arī mikroorganismus un izmantot to kā līdzekli augstnes sēklu bankas kontrolē, vai varbūt otrādi ir atradīsies tādi mikroorganismi, ko var izmantot augu aizsardzībai. Un tie ir tādi tieši ietekmes veidi, bet tikpat interesanti ir izpētīt augstnes mikroorganismu sastāvu un dažādu faktoru ietekmi uz to, lai varētu netiešā veidā, varbūt ietekmējot augu audzēšanas tehnoloģijas, ietekmēt to augsnes mikroforu par labu tam procesam, kurš mums šķiet vēlams. Un, piemēram, Vācijā ļoti interesanti pētījumi par augu atlieku iestrādāšanu augsnā un kā tas izmaina augsnes mikroforu un arī augsnē esošo nezāļu sēklu mikroforu, mikrobiomu. Iespējams arī sekmēn mums nevēlamo nezāļu sēklu degradēšanos augsnē. Tā kā iespēja ir daudz, un tiešām tā, šis ir tikai viens pētījums, kas cerams būs iesākums daudziem citiem. Jā, tā, no manas puses tas ir viss, un paldies jums par uzmanību. Paldies, Jevieņi. Man tāds jautājums, ja bioloģiskais lauksaimnieks gribētu arī veikt tā kā savā laukā viņa tipisko nezāļu, kā saka, izdzīvot spēju, kāds ir tas veids, kā viņš sazinās ar jums un lauksaimniecības universitāti, lai šādu pētījumu veiktu? Nu, es pirmām kārtām caur mūsu mājaslapu, mūsu Facebook lapu. Kā vispār ir tās saziņa tā kā ar lauksaimniekiem, jo viņi jau pēc būtības Latvijā ir pietiekoši daudz? Kāds ir šis tā kā zinātnieka veids, tā kā outreach un tā teikt, šī gala lietotāja viņa pieredzes tā kā pārņemšana, lai izvēlētos pētījumu? Nu, ja mēs rakstam projektu un paši meklējam partnerus, tad tur darbojās pazīšanu tīkls, lauksaimnieku organizācijas ļoti palīdz. Ja runa ir par bioloģiskām saimniecībām, tad viņam arī sava asociācija ļoti aktīva, kas arī darbojās kā starpnieks vai konsultāciju centrs LLKC. Tā kā diezgan daudz iespēja, kā to komunikāciju nodrošināt.